Ticat vai ne, tas viss ir veidots no parastām smiltīm. Tici vai ne, ir arī šā gada smilšu skulptūru festivāla vadmotīvs. Svētdienu mākslas darbi izstrādāti līdz niansēm un pārklāti ar plānu līmes kārtiņu, gaidīs skatītājus un apbrīnotājus. Bet kāds ir skulptūru tapšanas process? Iespaidīgajā smilšu kastē uz AB Dambja jau šodien pētīja Karīna Rubene. Pagaidām publikas apbrīnot tikai no pretējā krasta, smilšu skulptūras uz AB Dambja darina atzīti Latvijas, Krievijas, Holandas un ASV mākslinieki. Ir veidojis šīs te formas, kur vienkārši smilti sajauc ar ūdeni un ar smagām tehnikas vibro kājām viņas sapresē. Liek virsū nākošo formu, nākošo un rezultātā mēs iegūstam tādu stingri sapakotu smilšakmeniem līdzīgu smilšu tātad šo te kubu. Un tēlnieks no augšas strādājot ņem šīs te formas nost un veido savu mākslas darbu. Latvijā dzimušais Sandis Kondrāts ir profesionāls tēlnieks ar maģistra grādu. Pabijis 50 starptautiskos festivālos un izcīnījis vairākas godalgas, no viņš sevi sauc par pasaules pilsoni. Taču ziņas lasa katru dienu, ir informēts par to, kas notiek mājās, un šajās dienās veido izstādes centrālo skulptūru. Man skulptura kopā ar Sū ir veltījums Latvijai. Tici vai nē, bet mēs varam kopā veidot labāku nākotni, kopā mainīt. Pasauli. Un šeit būs rokas, daudz rokas, jauni, veci, sievietes, vīrieši, bērni, rokas kopā ar virzību uz augšu. Kopumā uz AB Dambja savestas 600 tonnas smilšu. Tas ir uz pusi vairāk nekā iepriekšējos festivālos. Lai skulptūrām nekaitētu vēju un lietus, beigās tās tiks apstrādātas ar plānu līmes kārtiņu. Sand is different everywhere. Katrā vietā, katrā valstī smiltis ļoti atšķiras, un braucot uz festivālu nekad nevar zināt, kas gaida. Šeit mums ir paveicies strādāt ar lieliskām smiltīm, tāpēc varam ne tikai radīt skaistas skulptūras, bet arī veidot tajās pavisam smalkas detaļas. Šī ir pirmā reize, kad festivāls notiek Rīgā, un līdzīgi kā 2014. Gadā, kad kļūsim par Eiropas kultūras galvaspilsētu, jau šonedēļ pilotprojekta veidā te taps ne tikai izstāde, bet arī Eiropā lielākā smilšu kaste ar radošajām darbnīcām un iespēju ikvienam iemīgrināt savu roku skulptora amatā. Karīna Rubene, Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.